Tātad pārlabošu, mēs esam kompānija Albau, un Vārmap ir produkts, ko mēs pārstāvam. Nu jau būs nedaudz vairāk kā gads, un tās ir elektriskās siltās grīdas. Kolēģis par grīdlīstēm ļoti labi iesildīja publiku un arī par radiatoriem, tā kā es domāju, ka turpināsim šo tēmu. Tās nav ūdens apsildes grīdas, bet tās ir elektriskās. Tad īsumā par pašu Vārmap. Vārmap ir ražotājs, kas savu darbību uzsāka 94. Gadā, un bija kā pirmais ražotājs Lielbritānijā, kas uzstāda un ražo elektriskās siltās grīdas. Šobrīd darbojas 23 gadus un ir uzstādījis vairāk nekā 25 miljonus sistēmas, vairāk nekā 70 pasaules valstīs. Kā arī pēc Vārmap rezultātiem viņus jau atzīst kā pasaulē pārdotāko elektrisko silto grīdu ražotāju. Par devī mēs nerunāsim, šodien mēs runāsim par Vārmap. Jā, tas ir pilnīgi jauns produkts. Es atzīstu, ka devī šobrīd iegājies kā ļoti atpazīstams produkts. Tad mēs šobrīd aktīvi mēģinam apgūt tirgu. Un Vārmap ir tas ražotājs, kuru mēs jau pārstāvam nedaudz vairāk kā gadu. Un tad īsumā par to, kāpēc Vārmap šobrīd varētu būt viens nopietns spēlētājs, tad tas ir vienīgais ražotājs, kurš var piedāvāt savam kabelim mūža garantiju. Es vēlāk pastāstīšu, kāpēc. Diezgan liels aspekts, bet nu, tad vēlāk. Un tā termostatiem ir 3 gadu garantija, savukārt viens no retajiem ražotājiem, kuram ir tā saucamā safety net garantija, kas nozīmē, ja pieņemsim, ir kāds lielāks objekts, kurā ir, piemēram, nezinu, viesnīca, kurā ir 100 numuriņi un katrā numuriņā jāuzstād vienas siltās grīdas, tad diezgan grūti ir nokontrolēt to, kā tās grīdas tiek uzstādītas, kas viņas uzstāda, mūsu noteikums, ka to izdara sertificēts elektriķis, bet bieži vien šādas lietas tiek pārkāptas. Tad Vārmap ir viens no ražotājiem, kuri piedāvā sabojātu kabeli bez maksas samainīt vienreiz. Tas nozīmē, lai nebūtu tā, ka kaut kādā numuriņā pēkšņi parādās, kad ir bojāts kabelis un grīda nesilda, lai nerastos priekšstats, ka Vārmapam ir slikti kabeļi, viņi piedāvā bez maksas samainīt, lai neiestrādātu grīdā sabojātu kabeli, mēs piedāvām viņu samainīt. Rezultātā mēs samainam pret saplēsto, iedodam jaunu. Un 24/7 stundu tehniskais atbalsts, 24/7 nedēļā. Mēs Latvijā to, diemžēl, vēl nevaram piedāvāt, tāpēc, ka mēs neesam vēl tik tālu tikuši, bet ar došanakar laiku arī to mēs varēsim piedāvāt. Šeit ir Vārmap pasaulē, tās ir 70 pasaules valstis, un šeit var redzēt to, ka ražotājs ir vērā ņemams. Nebūs tā, ka mēs jums iedodam mūža garantiju un pēc gada jums neviens nepalīdzēs, ja nu gadījumā kaut kas ir noticis, tad droši var sazināties vai no ražotāju vai ar mums. Nu, nav nekādu problēmu. Tā aizmugure un tā industrija ir iespaidīga, mēs jūs apkalposim. Nu, un tad par pašu kabeli. Pirmkārt, kabelis ir plānākais pasaulē, kas ir 1,8 mm. Es palaidīšu par riņķi. Varat apskatīties, kā izskatās kopējā sistēma. Tur ir gan siltumizolācijas plāksne, pie kuras mēs vēlāk pievērsīsimies. Bet nu, tad varat apskatīties, cik plāns ir kabelis, kāda ir tehnoloģija un aptuveni paskrāpēt ar pirkstu, paskatīties, cik kabels ir izturīgs. Kāpēc tieši tad viņam var būt tā mūža garantija? Tas atslēgas vārds ir tajā pārklājumā, tas nav PVC pārklājums, bet tas ir fluorpolimēra pārklājums, kas ir līdz pat 20 reizēm izturīgāks, blīvāks un labāk pielāgojas kaut kādām grīdas kustībām, vai tā ir flīžu līme, vai tā ir kaut kāds pamata bloks, kas kustās, tad viņš rezultātā dodās līdzi un reaģē uz kaut kādām svārstībām. Tāpat ir ieklājot, velkot flīžu līme ar zobķeli, viņu nevar saskrāpēt. Protams, visu var, bet nu, tas ir atkarīgs no tā, cik profesionāls cilvēks uzstāda. Tātad, ko es jau teicu, jā, ir viegli uzstādīt, nav nepieciešams lielāks flīžu līmes daudzums, tieši dēļ kabeļa biezuma. Otrs, viņš ir iestādāts tā kā parasti, gan jau kas tad redzējuši, stiklšķiedrs sietā, kas ir pašlīmējošs rullis, maņemam vienkārši izrullējam un nostiprinam.
Jā, un tad par drošību, tas ir pītais sazemējums, kas notur kabeli stingrāk, un ja nu gadījumā ir kaut kādas pārplēstas vai sagriezuma vietas, tad tas pītā izolācija dod viņam to vienmērīgo, piemēram, nu kaut kādu to plūsmu tādā krīzes situācijā. Un šeit mēs esam nonākuši pie vēl viena aspekta, ar ko warm-up izceļās, tas ir warm-up smart. Tas ir konkrēti ir šis termostats, kas ir 4IE Wi-Fi termostats, kas nu tāds ļoti labs piemērs ir, protams, tas ir programmējums termostats, tas pirmkārt ir energoefektīvi, jo jūs apsildat telpu tajā brīdī, kad jūs viņā atrodaties. Tad, kad jūs tur neesat, viņš to redz, jo viņš ir sasaistīts ar telefonu caur aplikāciju, rezultātā viņš nesilda vai uztur naudas režīmu temperatūru, kamēr jūs tur neesat. Jo tāpat kā ar radiatoriem nav nepieciešams sildīt telpu, kurā jūs neesat, jo jūs vienkārši, nu, tā teikt, skaitat naudu. Tad īsumā par pašu termostatu vienu no lielākajām opcijām, tas ir Smart Geo funkcija, ka, nu, piemēram, sāksim ar došanos projām. Mēs izējam no mājas, termostats ir saslēgts aplikācijā ar telefonu, un viņš redz, ka jūs nu, tā kā dodaties projām no mājas, un viņš savā atmiņā saglabā jūsu maršrutu. Jūs tikos un tikos, nezinu, pus astoņos no rīta dodieties uz darbu, viņš ieiet naudas režīmā. Tālāk, ļoti labs piemērs, ko ražotājs teica, piemēram, jūs dodaties mājās. Viņš jau kādu laiku ir vērojis jūsu ikdienas maršrutu, viņš zina, ka jūs aptuveni 6:00 dodaties mājās, un vienu dienu jūs apstājieties un ieiet bārā, piemēram, uz 3-4 stundām. Un viņš saprot, ka jūs nebūsiet mājās, viņš tur vēl joprojām naudas režīmu. Tad jūs turpinat doties mājās, un, kur jūs esat ieradieties mājās, temperatūra ir ideāla, tādu, kādu jūs vēlējāties, neskatoties uz to, ka jūs pa ceļam esat apstājušies bārā. Ja tas atkārtojas vairākas nedēļas no vietas, katru piekdienu vairākus mēnešus, viņš to ieraksta kā normālu paradumu, un rezultātā jūs pēkšņi neiegriežaties bārā, un jums tā temperatūra ir manām jūtams, ka viņš tikko viņu ir uzsildījis, jo arī viņš redzēs, ka jūs dodaties mājās, bet rezultātā viņš jau ieplāno un sev grāmatā ieraksta, ka jūs piekdienās ejat uz bāru un nebūsiet mājās tikos un tikos, cikos jūs norādījāt. Ja nav telefons, tad tas ir termostats, kas ir programmējams, kuru jūs varat uzstādīt attiecīgajā režīmā. Jums nebūs šī smart geo funkcija, jo smart geo funkcija darbojās tikai caur GPS. Rezultātā jūs uzstādat programmējumā termostatā, ka jūs ceļaties tikos un tikos, mājās jūs esat tikos un tikos, un jums ir silta grīda tikai tad, kad jūs esat mājās. Savukārt, ja jums kāds visu laiku ir mājās, nu, tad tas ir atkarīgs. Tā ir viena reize, kad jums jāpieiet pie termostata un jāuzstāt programmas. Jā, un vēl, kas es pieļauju, ka energoefektivitātes centra darbinieki jau ir dzirdējuši par kaut ko šādu. Tas ir if this then that, kas ir pasaulē ļoti strauji augoša industrija, kur, nu, piemērs, es atbraucu mājās, izslēdzu savu mašīnu, tajā brīdī man sāk vārīties teikanā ūdens. Vai arī es ceļos 6:00 no rīta un man kafija ir gatava. Tā ir if this then that programma, mājaslapa, kurā, ja piemēram, nekur ir bildītē parādīts, kur ir mūzikas centri, nu, lielākā daļa no modernajām sistēmām, kas darbojas caur Wi-Fi, ir iespējams savienot ar sistēmu, kurā jums ir gudrā māja padarīta vēl gudrāka. Jo viņa seko līdzi jūsu paradumiem. Protams, var izmantot viņu piedāvātās uzstādīšanas opcijas, kā arī var uzstādīt un izveidot pats savus. Šeit ir trīs dažādi termostati, 4IE, tas ir tas, par kuru mēs tikko runājām. Tad ir 3IE un Tempo, kas visi trīs ir programmējumi termostati, atšķirās cenā un atšķirās iespējamajās opcijās, ko ar viņu var izdarīt. Ir cilvēku, kuriem patīk modernās tehnoloģijas, kuri izmanto 4IE un kuri ir ļoti apmierināti. Ir cilvēku, kuriem tas par sarežģītu. Mums piedāvājumi ir arī manuālais termostats, kur ir tikai ieslēgšanas un izslēgšanas poga un uzgriežam temperatūru. Un viņš strādā visu laiku.
Bet, nu, tā kā mēs runājam par energoefektivitāti un izdevīgumu, tad ar elektrību nav vēlams baigi šķiesties, tāpēc, ka mēs zinām, cik mums viņa maksā, tad mēs rūpējamies par to, lai tās patēriņš būtu pēc iespējas mazāks. Lai jums nenāktu pārmaksāt par to, ka jūs neesat mājās un jums ir silta grīda. Jūs maināt, jā, apmēram, to jau vecās stāv? Jā, var. To var samainīt. Ja jums ir kāda cita ražotājs, tad to var savienot. Tas arī. Tad pieslēgsimies pie vienas no modernākajām apsildes kabeļu sistēmām, kas nevien aizsargā jūsu grīdas segumu no tā kā pamata kustībām, bet arī ir krietni ātrāks uzstādīšanā. Tātad tā ir membrāna. Membrāna, kura ir plāksnēs vai ruļļos, mēs viņu vienkārši izrullējam, un mums ir vieta, kur mēs varam iestrādāt kabeli. Atkarībā no atstarpes starp kabeļiem, mēs dodam viņam jaudu, piemēram, 150 vatis kvadrātmetru vai 200 vatis kvadrātmetru. Tad ir tas pats 220 spriegums, un tad ir nedaudz parametri par pašu membrānu, bet tas jau ir Tie jau ir sīkumi, ar kuriem mēs varētu strādāt, ja mums ir kaut kāds konkrēts gadījums, lai mēs varētu pielāgot īpašu speciālu materiālu priekš jūsu vannas istabas. Mēs tagad veidojam sadarbību ar lieliem flīžu ražotājiem, kur viena flīze maksā ļoti daudz. Viņiem ir ļoti svarīgi tas, ka apakšā ir kaut kas, kas kompensēs grīdas kustību. Nevien viņā var ievadīt iekšā kabeli, bet arī viņu kompensē kopējo grīdas kustību. Šeit jūs apakšā varat redzēt siltumizolācijas plāksni, par kuru mēs vēlāk pastāstīšu. Tā ir plāksne, kas neļauj siltumam aizbēgt projām, tā mēs sakam. Tagad ir vairums no jums jau ir redzējuši šo kabeli aptaustīs realitātē. Tagad es jums par viņu pastāstīšu nedaudz vairāk, kā notiek paša tā pīrāga veidošana. Kāpēc viņš ir tik plāns? Piemērs, mēs ieejam vannas istabā, un pēkšņi vannas istaba un gaiteņa grīdas starpība ir aptuveni 20 cm. Kāpēc? Tas ir dzīvoklis. Tur ūdens apsildi nevar ielikt. Maza telpa, tur 3 kvadrātmetri. Nu, tas nav izdevīgi nevienā gadījumā. Bet mēs ieejam iekšā, un tur tāpat ir šāds slieksnis un grīdas līmenis visā pārējā telpā ir 20 cm augstāks nekā gaitenī. Kāpēc? Viena iemesla dēļ. Tur apakšā ir siltumizolācija. Un siltumizolācija ir tas, kas dod to lielāko biezumu. Tas ir gudri, lai siltums neaizbēg, tā kā mēs sakam, bet mūsdienās jau nav vairs vajadzība likt 20 cm biezu plāksni. Tāpat arī kabelis, kurš mūsu gadījumā ir 1,8 mm biezumā, nevis 4 mm biezumā, kuru ir vēl nepieciešams iestrādāt pašizlīdzinošajā kārtā, tad iet pa virsu flīžu līmi, tad iet pa virsu flīzes, rezultātās pīrāks diezgan strauji uzauga. Tad mēs piedāvājam kopējā, teiktu tāda pīrāga biezumu, tas būtu aptuveni 1,5 cm, kur iekšā ir gan siltā grīda, apsildes kabelis, gan siltumizolācijas plāksnes, gan flīžu līme, gan flīzes. Nu, tas, protams, atkarīgs, cik bieza flīze. Rezultātā warm-up piedāvā pīrāgu, kas nepacels grīdas līmeni vairākā par siltumizolācijas plāksnes biezumu. Biezumi ir dažādi, 10, 30, 40, pat 6 mm arī ir. Tas par šo īsumā viss. Es padošu tālāk nākamo, jo... Kā mēs zinām, tad siltās grīdas mēdz būt ne tikai vannas istabās, ne tikai virtuvēs, bet arī dzīvojamās telpās, platībās. Par putekļiem mēs nerunāsim, to jau kolēģis ļoti labi izstāstīja, bet tur mums būs sava diskusija. Apakšā arī ir siltumizolācijas plāksne, par ko es vēlāk pastāstīšu. Tad pa virsu ir 1 mm biezs apsildes paklājs, kurš ieguļās iekšā. Un tad pa virsu iet cietais grīdas segums, peldošā grīda vai laminācs vai linolejs vai paklājs. Rezultātā mums ir atkal ļoti plāns grīdas segums, nu, grīdas pīrāks, bet mums ir siltā grīda. Rezultātā no malas grūti pateikt, vai tur ir ūdens apsilde vai elektriskā apsilde, tāpēc, ka grīdas līmeņa atšķirības starp divām telpām, kur ir siltā grīda un kur nav siltā grīda, to praktiski nevar pateikt.
Tāpat arī šai programmai ir safety net garantija, bet šim ir 15 gadu garantija, nevis mūža garantija. Tā ir neliela atšķirība. 140 vatu uz kvadrātmetru un maksimālā platība, ko ar vienu paklāju ir ieklāti, ir 12 kvadrātmetri, bet var vienot kopā. Nu, tur jāskatās ampēri, cik daudz tad mums ir atkarībā no kopējās tā kabeļa garuma. Nu, tad mēs esam nonākuši pie pašas izolācijas plāksnes. Kas tas tāds ir? Tas ir ekstrudētais putu polsterols, kas ir armēts ar stikla šķiedras sietu un javu. Var griezt ar nazi. Sistēma ļoti vienkārša. Līmējās pie grīdas, ja tā ir betona grīda ar flīžu līmes kārtu, minimāli 1 līdz 2 mm. Ja tā ir OSB plāksne, tas ir koka grīda, tad skrūvējās. Rezultātā mums ir siltumizolācijas plāksne 6, 10, 20 vai 50 mm biezumā, un viņa atstaro līdz pat 20% no siltuma. Respektīvi, ja mēs noliekam divas telpas blakus, iedomāsimies, ka tas ir privātmāja, pirmais stāvs vannas istaba. Apakšā mums ir zeme, kas saldē ļoti daudz no mūsu tā betona klājuma, kas ir apakšā. Un rezultātā, ja mums ir siltās grīdas bez siltumizolācijas, tad pirmkārt paies laiks, kamēr paies lūk šīs divas ar pus stundas, kamēr mēs uzsildīsim betona kluci. Un tikai tad mēs sāksim just, ka siltā grīda kaut ko silda tajās flīzēs. Ja mēs paliekam apakšā siltumizolācijas plāksnes, tad situācija mums pavisam citādāk. Tās ir 20-30 minūtes, jo mēs sildam pareizajā virzienā. Ja tas ir dzīvoklis, tad mēs sildam apakšējiem kaimiņam griestus, ja mēs neizmantojam siltumizolācijas plāksnes. Ar dzīvokli un ar privātmājām, kur ir otrais stāvs, ir bišķi citādāk, jo, ja piemēram, mums augšā būtu vēl viens stāvs vai ir apakšā, tad no turienes, tur mēs arī sildam, no turienes mums arī ceļās siltums augšā. Rezultātā tas betona klucis nav tik augsts. Ja tā ir ziema un tā ir privātmājuma pirmais stāvs, tad mums ir jāizdzen ārā vispirms viss tas augstums, kas ir apakšā, un tikai tad mēs varam tikt līdz flīžu sildīšanai. Un tur arī ir tās 2,5 stundas vai 20-30 minūtes. Īsumā, principā par šo tēmu mēs varētu runāt tieši tikpat ilgi, cik es runāju par iepriekšējo. Mēs piedāvājam arī sniega kausēšanu zem asfalta un zem bruģa, notaku apsilde, notaku un jumtu apsildi, tā varētu teikt, bet nu, tad tur, tās jau ir citas tēmas. Viens no plusiem ir tas, ka kabels ir pašregulējošs, kurš, piemēram, uzkrīt viens kabels otram virsū, viņš tajā vietā nepārdeg, bet ja kādam ir konkrēti jautājumi par šiem kabeļiem, tad droši var pēc tam pienākt pie manis, mēs pastāstīšu un iepazīstināšu ar jūsu kabeļiem. Bet nu, tas ir ļoti īsumā, mēs piedāvājam bruģi, asfaltu, tāpat arī kāpnes dažādas, marmoru, jebko. Tur ir atkarīgs jau no tā, kādu daudzumu jaudas jūs varat pievadīt. Tāpat arī dzīvoklī ļoti bieži mēs atduramies pret to, ka, lai apsildītu 60 kvadrātmetru dzīvokli, tie ir vairāk nekā iespējami ampēri, kas ir pievadīti dzīvokli. Nu, tur ir jāskatās. Jārēķina, jādomā, vai tas ir iespējams, vai tas ir vajadzīgs. Īsumā tas ir viss. Paldies, vai ir kādi jautājumi? Man ir šeit ļoti bišķīt bukleti. Točs nevajag. Ļoti vienkārši. Es paiešu vienu slaidu apakaļ. Varmap.lv. Varmap.lv, tur ir mans telefona numurs. Tur ir iespējams ievadīt, nu tā teikt, dzīvokļa platība, apsildāmā platība, kāds jums būs grīdas segums. Ļoti labi. Šobrīd kabels ir Latvijā, pie mums noliktavā. Mēs šobrīd strādājam ar piegādāmajiem kurieriem. Mūsu tehniķi, mūsu sadarbības partneri aizbrauc pie jums uzstāda un nodrošina mūža garantiju. Tas ir kur mana mūža vai tās taks? Kabeļa. Kabeļa mūža garantija. Latvijas Republikā mūža garantija ir ierobežota uz 30 gadiem. Vairāk tu viņu nevar pārsniegt. Nu, to jūs prasat kungiem Rīgā. Labi, vai ir vēl kāds jautājums? Jā, šeit droši varat atnākt paņemt bukletus.